Vakar viens viedoklis, šodien cits. Vēl vakar iekšlietu ministrija nāca klajā ar paziņojumu, ka par patvērumu meklētāju izmitināšanas vietu varētu kļūt likvidētā Skrundas profesionālā vidusskola, taču šodien ziņas jau ir mainījušās, telpas tomēr neatbilstot viņu izmitināšanai. Līdzās skolai dzīvojošie cilvēki ziņu par patvērumu meklētāju izmitināšanu uztvēra dažādi, tomēr visi atzina, ka nav pārliecināti par valsts spēju nodrošināt vietējo drošību. Plašāk Skrundas televīzijas kolēģi. Bijušās Skrundas profesionālās vidusskolas kopmītnes mācība ēkas un sporta zāle ir tukšas un arvien lielākus vaipstus te ievēl pamestība. Dzīvību te vēl uztur viena skolai līdzās esošā daudzdzīvokļu māja. Ierasto dzīves ritmu teik pa laikam pārtrauc ziņas par patvērumu meklētāju izmitināšanu Latvijā, bet tas, ka tie varētu būt līdzās esošās skolas ēkās, radīja dažādas emocijas. Nē, nepatīk, kā te varbūt patikties. Pašiem cilvēkiem te nav ko darīt, nu atradušo. Kāds tur iemītnieks, kāds tur nu, došo darbu, kāds tur darbi? Bet tā skola tukša stāv, nu. Nu, bet kāpēc viņai tukša jāstāv? Lietuvā vismaz cilvēki kaut kādi dzīvo iekšā, nu. Kaut viņi bēgļi vai kas viņi. Cilvēki paliek cilvēki. Vēl 5. Oktobrī iekšlietu ministrijas valsts sekretāra Ilze Pētersone Gudmane plaša ziņas līdzekļos šīs skolas infrastruktūru vērtēja kā ļoti labu, bet ap 6. Oktobra pusdienas laiku jau izplatīja paziņojumu, ka telpu platums tomēr neesot atbilstoši patvērumu meklētāju izmitināšanai un iekšlietu ministrija no šīs idejas atteikusies. Iedzīvotāji uzsvēra, ka tieši pašas valdības neprognozējamība šajā jautājumā liek viņiem bažīties par drošību Latvijā. Nodrošināt mums drošību, jo nezin arī to pašu pati valdību un ko darīs un kā viņi sakārtos un kā viņi sargās. Šobrīd Skrundas novadā ir 322 reģistrēti bezdarbnieki, tas ir aptuveni 10%. Jauni uzņēmumu darbu neuzsāk, tie ir tikai mazumā likvidēti vai pārcēlušies uz citu pilsētu. Arī likvidētā profesionālā vidusskola bezdarbnieku rindas palielinājas par 36 cilvēkiem. Turklāt bezdarba līmenis Skrundas novadā tikai pieaugs, jo tūlīt beigsies sezonas darbi. Bijusī Skrundas profesionālās vidusskolas darbniece Astra Inna, kura ir pirmspensijas vecumā, atzina, ka viņa te cerējusi uz darbu. Es varētu apkopt, es varētu sēdēt dežūrēt, tāda, ja ir vajadzība. Jo es esmu bez darba tagad. Man nebūs līdzekļi neko maksāt dzīvokli, ne ar ko. Pagaidām iekšlietu ministrija vēstī, ka lielākam patvērumu meklētāju skaitam pielāgos centra mucenīgi telpas un pārveidos to par multifunkcionālu centru. Ieva Benefelde, Lants Peršvits, Skrundas televīzija.